Čau visiem MC Fishing blogā. Tad šodien atkal tāds neplānots live streamiņš. Un šodien runāsim par metodu feederi, par feedera lietām, kas saistās ar karpām. Par cik esmu saņēmis pēdējās dažās dienās, kopš biju Pētera Dīķos, ļoti daudz dažādas jautājumus par to, kā es darbojos, ko es daru. Ja, un tā skaitā ir parādījusies ļoti interesanta Catch and Realize grupa WhatsApp vidē, ja, kur ir daudz entuziastu karpu tēmā. Tad izdomāju uztaisīt šādu te live streamu. Live streams būs nu, stunda, ja būs daudz jautājumu, noteikti būsim ilgāk, ja, bet domāju, kad ne ilgāk par divām stundām. Ja jums ir jautājumi, droši rakstat, vienalga būs tēmas, kaut kādas tēmas vidū, pārtraukšu, atbildēšu uz jautājumu un tad turpināšu stāstīt par kaut kādām šīm te par manu izpratni, par metodu feederi. Ja? Tā kā droši rakstiet, jautājiet, ja? Jo tāda speciāla tēma kā metoda, viņa noteikti tuvākajā laikā neatkārtosies. Ja? Tā kā tā. Privēt ir Bjatovi na MC Fishing. Сегодня будет разговор про методную ловлю с фидером. Да, и разговор будет в основном на латышском языке. Если вас интересует задать какой-то вопрос, не боитесь его задавать, зададите на русском я отвечу. Да? Так что не стесняйтесь, задавайте вопросы. Nu ko, pagaidām varbūt kādu minūti, ja, lai cilvēki pievienojās, ja, tad redzu, jau pirmie sekotāji ir. Skaidrs, ka šajos dienas strīmos es nepretendēju uz kaut kādu lielu cilvēku skaitu, kā arī esmu sapratis, ka vasaras periodā taisīt strīmus arī vakaros, šie strīmi nenes lielāko sekotāju skaitu, tāpēc, ka liela daļa no jums brauc makšķerē, liela daļa kārto kaut kādas savas mājas lietas, ja, un bauda vasaru. Skats, ka ziemā šis te live streams spēja pulcēt krietni vairāk cilvēkus. Nulūk. Tad sveiki Sanita, sveiki Laura, Ivans sveicināts. Ja, vēl dažas minūtes un sākam pļāpāt par carp fishing. Tie, kas tagad vienojās klāt, tad Droši rakstat savus jautājumus, atbildēšu uz visiem. Ja arī kādreiz ir tā, ka kādu jautājumu palaižu garām, tad jebkurā gadījumā uz šiem te jautājumiem es pēc tam cenšos atbildēt komentāru sadaļā. Kaut kā tā. Jā, mēs arī dzeram ūdeni, tāpat kā Cristiano Ronaldo, ja, kolu nedzeram. Nu ko, labi, ir pagājis kāds neilgs laiciņš, un tad sākam šo te strīmu. Tad strīms par karpu copi ar fīderi, ar metodu barotavāmu, jeb metodu fīders. Ja. Tiem cilvēkiem, kas ir tāli no šī te, tad esmu sev šeit te aiz tad kameras novacis otrā pusē dažādas lietas, parādīšu, izstāstīšu, no kā tad vispār šis te makšķerēšanas nu, veids sastāv. Ja tad skaits, ka izmantotas tiek feeder kāds, ja, jo feeder makšķere, man personīgi tad visa montāžas sastāvdaļas, pavadiņas, formas, barotavas, rezerves auklas, adatas, nu viss ietilpst šādā te kastē. Ja? Tad šādā te instrumentu kastē, un tātad, kā jau es teicu, iepriekšējā skrīmā, kuri jūs varat noskatīties gan blogā, gan MC Fishing YouTube kanālā, ja, tad šis ir tāds ļoti mūsdienīgs kompakts veids, kā cilvēki var ātri ienāca prātā, braucu copēju. Ja. Var copēt karpas, var copēt brekšus. Ja nu vienīgi varbūt nevar copēt, teiksim, upēs ar lielu straumu.
Ja, tad ļoti, ļoti tāds fleksibls makšķerēšanas veids. Dzīvā esma jums nav vajadzīga. Protams, ka ir, teiksim, reizes, un cilvēki izmanto arī uz āķa liekot tārpus, ja, tas noteikti nav nekāds retums, ja, cilvēki tā dara, bet tad es par to, ka jūs varat šos tārpus neizmantot, ja, nopirkt kaut kādas nu, pop-upus, vafterus, visu ko, ko var likt uz āķa, turēt viņu iekšā, teiksim, mašīnā, bagāžniekā, jums nav jāuztraucās par to, ka tur kaut kas sabojāsies, būs beigts, pārkarsīs un viss cits liksts, kas var notikt ar dzīvo ēsmu. Ja jūs vienkārši sēžaties un sev vērtā brīdī braucat uzreizi uz copi un copējat. Un, nu, tā teikt, arī ģimenei tas visnotaļ patiks, ja, jo maziem bērniem šī te darbošanās ar dažādām šīm te presformām, ar dažādu krāsu bumbiņām, ar barības uzspiešanu ja, uz šīm te formām. Es domāju, ka ir ļoti aizraujoši. Tāpat tās visi šie te saldie aromāti, nu, tādas ņemšanās ar končiņām. Un es pat aicinu jūs aizdomāties, vai šis nav tas veids, kur jūs varat kopā ar ģimeni braukt un forši atpūsties. Tā, Mārcis, tātad par brekšiem runājot, kā ir lielākos dziļumos, piemēram, 7 līdz 10 metri, tas tā atkāpēja no karpām. Tātad viss ir iespējams, ja, breksim kā reizi patīk, rupjāka barība. Ja, tas, kas ir nu, jāsaprot, ir jāsaprot tas, ka šeit barība ir jābūt pietiekami lipīgai, ja, lai viņi tātad varētu nogrimt. Lai varētu nogrimt līdz gruntī, neizšķīstot tātad, nu, augšējā kaut kādā vai vidējā ūdens slānī. Ja? Bet tātad ķerot komerces dīķos, ja, tilpnēs ar nu, kaut kādām mazām straumēm, ezeros, un kur šis te breiksis arī dominē. Ja? Tātad, jā, karūsa, breiksis, viss, kam nu, plīcis ja, ķerās. Ja? Atsevišķos dīķos arī uz šiem te pop-upiem skrien virsū līdakas ja? Un plēš nos šīs te pavadas un viss notiek. Ja? Pats ar metodu feederi Pēteru dīķi esmu 2 vai 3 gadus atpakaļ noķēris līdaku līdz 3,5 kg man tā liekas. Ja? Varu samelot svaru, ja? Bet skaidrs, ka viss notiekās. Tā kā tas ir tā, jā. Nu ko, vērtu šo kastu vaļā. Tad varam šo te kasti vaļā, nedaudz pavērsīšu uz leju, ja? Tad lai jūs tad redzat ja, šo te kasti. Nu lūk, tātad šāda te viņa izskatās. Ja? Ļoti kompakti, ļoti maz aizņem vietas. Skaitas, ka šis te komplekts ir tāds ļoti, nu, es teiktu, miniatūras. Tie cilvēki, kas aizraujās vairāk, ja, tad skats varbūt vajadzīgi ir lielāka kasta, bet tādī pašā laikā šeit noteikti var salikt vismaz kāds 50-70 barotavs, kā redzat, tad ir dažādi ja, veidi, es jums to parādīšu, tuvāk ir barojamās barotavs, ja, nu, formas šeit te, šeit ir pavadiņas, tad ja, te rada, tas te kaut kādi grunts taustāmies svini. Ja, nu ko, nu lūk, tā aptuveni tas izskatās schematiski, bet tagad uz to visu parādīšu kaut kādas nu, pamatlietas, kā tas ir izveidots man. Ja, tad tiem, kas pieslēgušies, droši rakstat, ja jums arī ir jāskrien un nav laika šobrīd skatīties šo te live streamu, tad uz jūsu jautājumiem es atbildēšu un jūs varēsiet noskatīties šo te stāstu YouTube kanālā vai arī MC Fishing blogā Facebookā, bet tad es esmu iesācis šo te tad kopēt uz YouTube kanālu, jo es ļoti gribu šo te YouTube kanālu attīstīt, ja, un tie cilvēki, kas nav abonējuši šo te YouTube kanālu, aicinu jūs pievienoties, abonēt, jo tur ir daudz dažādu video par to, kā es darbojos ar barībām, ja, kaut kādi jaunumi makšķerēšanas tirgū no inventāra viedokļa, tā kā droši vienojamies klāt un daramies. Nu ko, tātad par
sāksim laikam par presformām. Ja? Tātad katram ražotājam kaut kādiem dažādiem varota lielumiem ir šādas te nu, presformas, ja? Kurām tātad ir pretīm kaut kāda noteikta izmēra šāda te tipa barotavas. Kas tad notiekās? Ja? Tad šeit galā parasti ir griezos ar elastīgu kaut kādu gumiju, bez elastīgas gumijas, kurai mēs tad liekam klāt pavadiņu, kura ir aptuveni teiksim, līdz 15 cm gara. Protams, esmu mēģinājis arī 70 cm, arī tā var, ja? Bet tad ideja ir tāda, karpa pienāk, tad šeit ir uzspiesta, mēs ieliekam tad iekšā līdz ar maliņām barību, ieliekam šo te, ja? Pirms barības vēl ieliekam tad boilu pop-up vienalga ko, kas ir tad pavadiņā ar ēsmu, varam arī viņu nelikt, ja? Tad ieliekam šo te iekšā, spiežam, ja, pēc tam vienkārši noņemam nost un šeit izveidojās tāda formiņa, ja, jeb tā kā mēs bērnībā daudz varbūt cepām kūks smilšu kastē, ja, tā izveidojās kaut kādu formu, kur šīs te peldošā, nepeldošā ēsma ir augšpusē. Un tad, kad tad barotava nonāk ūdenī, barība sāk jukt, irt, tā forma nu, tad pazūd, un šī te ēsma paliek augšpusē, un attiecīgi zivī piepeldot, viņa tad ēd no čupiņas, no augstākā punkta, un tad vienmēr, nu, lielākoties vienmēr, ja, tad sastopās ar šo te āķi un ēsmu. Nu, lūk, tad tas būtu attiecībā uz šīm te lietām. Tad, kad ir daudz dažādi tad ražotāji, tad šis te ASPNs, ja, ražotājs, ar ko viņš atšķirās ar to, ka viņš ražo pietiekami tādas heavy barotavas šeit ir 70 grāmi, ir man arī 85 grāmi, ja barotavas tad tālām, ekstra tālām distancēm, jautājums bija tad par upi, šie te smagie svari, tad ir ļoti veiksmīgi tieši šiem te lielajiem dziļumiem, jo ar šo te lielo svaru viņš ātri nogrimst lejā un šī te barība nepaspēja, tā teikt, nu, aiziet pa gaisu. Līdz ar to, tad, ja, viņš spēja turēt kaut kādu arī, nu, minimālu straumi, ja, un citas lietas, ja, nu, lūk. Tātad dažādas formas, lūk arī šāda te miniatūra, ja, priekš šādas te maziņas barotavas, ja, nu, lūk, tā, ieliču iekšā un tad iesim tālāk. Nu, jā, un tad ir dažādas šīs te barotavas. Šeit ir no pēdējās cops reizes, ja, tad lūk, šāda aptuveni tik gara ir pavada, ja, palicis ringers oranž vafterīts virsū, ja, un tā sistēma, kāda viņa man ir uzsieta, viņa ir lūk šāda te. Ja, tad līdkoriņš līdz 50 cm, ja, kurš sacilpojās ar pamatauklu. Pamatauklu es parasti izmantoju 0,25-0,28, rupjāku īsti ne. Ja, nu, ja nu ir izteikt kaut kāds lielo zivi big fish dīķis, tad jā. Tad jautājums, protams, ir par šo te līdkoru. Ja, tad tuvāk tas ir tāds, nu, karpinieks saprot, vienkārši šeit tautā es teiktu, nu, lai būtu strīts, ja. Nu, tad prieš kam viņu izmanto, kāpēc man šādi te ir sasiets? Man šādi ir sasiets, tāpēc, ka, lai maksimāli ātri varētu mainīt tad barotavas, tas ir viens. Otrs, tātad vispār, nu, tādā karpinieku vidē, līdkors ir pieņemts nu, ar mērķi, lai netraumētu zivi. Metod feederī daudzi cilvēki, tā skaitā, nu, cilvēki, kas ir bijuši Latvijas čempioni klasiskajā karpu ķeršanā, viņi ļoti diskutē par to, vai šis te līdkors ir nepieciešams metodu feederī. Kāpēc? Tāpēc, ka būtībā šī te pavadiņa ir tik ļoti īsa, ja ka karpai nav iespēja ap, teiksim, auklu bojāt sevi, nu, tad radīt sev traumas. Ja, līdz ar to
šie te viedokļi ļoti dalās. Ja? Startot, nu, tādā, startotiskā vidē un klasisko karpinieku vidē tad visi saka, ka šis līdkors ir nepieciešams. Ja? Savukārt, nu, tēmā metod feeder tie paši speciālisti nu, brīžiem diskutē par to, kad, nu, kad nē, nu, kad patiesībā tam nav tik būtiska nozīme tātad šajā te metod feeder lietā. Nu, lūk, tad šeit ir vairāk tātad peletēma paredzēta, ja? Varot tev, kā redzat, šeit ir iekšā elastīga gumija, kas amortizē zivs rāvienus, ja? Tātad arī šādi te ir, tātad šeit te galā ir tāds, varēsiet redzēt, tāds āķītis, ja? Nefokusējās laikam pārāk labi, āķītis, kur jūs vienkārši aizāķējat auklu, sacilpojat, ja, un varat copēt. Protams, jūs varat cilpot šo te līdkoru, nu, vienalga darīt, kā jums rēt un kā jums gribās, ja, tā ir jūsu absolūti darīšana. Nu, lūk, tad ir šādas te Vegas barotavas, ja, Vegas šeit ir, tā ir 60 gramu barotava, šeit savukārt nekāda teiksim, elastīgā gumija nav, šeit iet vienkārši cauri augla, ja, ja tā kā es rādīju šajā gadījumā, arī šeit, ja, iet cauri, ja, šis te likors un viss notiekās. Nu, lūk, tātad ir daudz dažādi šādi te, nu, teiksim, šīs te barotavas, ja, viņamsim šāda, ja, par cenu spektru, Ir ļoti dažādi. Manā kastē populārākās ir tātad guru barotavs, ja, tas ir šīs te, ja. Man liekas, kad 28 grami man vismaz ir vispopulārākās, ja, un liekas, ka nu, optimāli pietiekams, ja jūs copējat līdz kaut kādiem 40 metriem, Ja, ja virs 40 metriem, nu, tad varbūt vajag kaut ko smagāku, ja? Nu, šeit ir arī 60 grami, ja? Tātad guru, ja, peletēm šī vairāk. Nu, lūk. Nu, par tātad iebarošanu. Iebarošanā, tātad mēs, nu, cilvēku grupu, kas esam aizrāvušies ar šo te metodu feederu un kopā copējam ar mērķi gatavoties sacensību formātam, ja, kurš šogad nu, mēs vairāk kā copējam savā starpā, ja, ievērojot visu šīs te pandēmijas kaut kāds iekšējās nu, nu, drošības prasības. Ja. Un tad nākamgad vis noteikti būs tad metod Feeder Latvija metod masters, ja, ko organizēšu es. Ja. Redzēs varbūt, ka šogad būs izskaņā, ja, sezonas izskaņā pirmais šāds turnīrs, bet nākamgad visnotaļ, ja šī te prasību bāze, kas attiecās uz cilvēkiem, kur organizē pasākumus, nu kaut kās nostabilizēsies, kļūs vairāk saprotama, ja, un jūsu vidū būs interesi, ja, tad mēs nu, manā personā noteikti organizējuši sacensības. Nu, lūk, tātad barojam dažādi, barojam ar spombiem, bet ar mazajiem, nu, ar mēdījumiem, ja, ar mēdījuma spombiem un ar šādām te klasiskā fīdera iebarošanas barotavām. Man personīgi, protams, teiksim, mēs barojam mēs ar, tātad, nu, ar karpu kātiem, nu, kā kurš, ja, cits arī ar fīderi, ja, es personīgi ar karpu kātu, ja, tātad izmantoju šādu te, lielu glāzīti, ja, kurā var pietiekami daudz, es teiktu, tik pat, cik medium spombā gandrīz, lai var ielikt iekšā barības, ja. Viņam ir, viņš ir mazāks, viņš precīzāk šī te barotava lido, ja, vējš viņu nevar tik dikti ietekmēt, ja. Nu, tas ir tas būtiskais pluss, kāpēc es izmantoju šādu te. Nu, lūk. Tad par pavadām, ja. Tad skaidrs, kad retu reizi kaut ko ņemu un sienu, bet būtībā lietoju gatavās pavadas. Bilde, kurā bija tātad šī te stream pieteikuma bilde, kura noteikti arī būs kā fona bilde YouTube kanālā, tad, kad jūs iespējams kāds meklēsiet šo te
tad live streamu ierakstā, ja, tad visas tās zivis tiks saķertas lūk uz šādām te guru gatavajām pavadām, ja, tātad ar mata sistēmu. Man personīgi tad ir, protams, kad pavadas ar gumijām, ja, kas ir nevis mats, bet šeit tā nevar redzēt, ja, var tagad, ja, gumija. Tad ir, protams, kad ir arī kaut kādas pītās auklas pavadas, ja. Šeit ir, ja, šeit ir korums galā ar tādiem plasmas nipalīšiem. Man personīgi šie te risinājumi, kuriem ir galā tie plasmas nipalīši, ne īpaši patīk, ja, jo bieži vien rodās problēma ar tad viņa, nu, tādu dabūšanu cauri, ēsmu. Nu, tad ir daudz dažādas šādas te gatavās pavadas, ja, kuras ir no 7 līdz standartā, no 7 līdz kaut kādi, es teiktu, 12-15 centimetri. Ja, es teiktu tā, ja nav paša mazāta siet, ja, vai nu, negribat, nu, teiksim, neprotat, ja, tad, nu, ja gribat iemācīties, tad ieiet iekšā metoda Feeder Latvija grupā, kur arī es esmu administrātors šeit grupai, un tur ir ielikti video, kā siet pamācības, ļoti tāds vienkāršs uzskatāms, jūs varat paskatīties un varat izvērtēt, vai jūs gribat to darīt, vai jūs negribat to darīt. Ja jūs to negribat darīt, vienkārši ejam uz veikalu, prasam barotavas un pērkam. Ja jūs pērkat šīs te pavadas, es atvainojos, ja, ja jūs, piņemsim, ņemat pavadas, kurām ir galā kaut kādi plasmas nipelīši, tad vēlams uzreiz skatāties pēc tā paša ražotāja adatām. Ja? Jo bieži vien tur ir nu, šādas tādas tehniskas nianses iekļautas tajā plasmasiņā, lai jūs varētu nu, vienkārši caurdurt šo te boilu un nu, izmantot šo te pavadu. Tas ir tāds ieteikums, kur jūs varat nu, ņemt vērā, varat neņemt vērā, tā ir absolūti jūsu darīšana. Ja, tad šeit ir dažādas adatas un, ja, kā redzat, urbītis dzeltenais, tad šī ir guru. Par adatām. Es teiktu, ka šīta guru šobrīd ir tiešām veiksmīgākā adata, kas man ir un ir bijusi kopumā. Ja, es ļoti jums iesaku, bet atkal ir jātas stāsts par to, ka matu sistēmām viennozīmīgi šis ir nu, manā skatījumā vislabākais, kas, nu, kas, ko es esmu lietojis. Ja, ja gadījumā, piņemsim, nu, jūs pērkat atkal, ja, tās pašas kaut kādas gatavās pavadas ar tiem plasmasiņiem, ja, tad ir jādomā, ko tad īsti, ja, vai vajag tā, vai vajag šitā. Tātad vienmēr, protams, man kastē ir kaut kāds auklis rūlis, ja nu gadījumā kaut kas apraujās, lai pārsietos. Tad ir, tāpat tās ir kaut kādas paštaisītas pavadas, kas ir tādas vairāk garas pavadas un klasiskās ar lieliem āķiem. Viņas gan šīs konkrēt vēsturiski bija sietas Slovākijas klasiskā fīdera mačiem un ir vienkārši aizķērušās ēderi. Bet es viņu sturu, ja, ja man nevajag matu sistēmu un vajag zināt, ka tas ir, nu, būs labs āķis un kaut kāda rezervējas variantu, tad man vienmēr tāds ir. Ja, tad tiem cilvēkiem, kas vienojās klāt periodiski, tad ja gadījumā jums ir jāskrien, tad jūs droši varat rakstīt jautājumu, es uz viņu atbildēšu un jūs, ja gadījumā skatīsieties šo te strīmu, vakarā YouTube kanālā, MC Fishing YouTube kanālā, tad jums būs jebkurā gadījumā iespēja šo te apskatīties un saņemt atbildes savu jautājumu. Tātad šeit te ir tāds drenan komplektiņš ar domu ķert zivis ar maizi. Tātad dažādi diametri, ja lielāki, mazāki. Šis konkrētais komplektiņš ir no 7,5 mm līdz 11 mm. Rokās man ir 11 mm. Ja? Tātad
šāds te. Tad ideja ir kāda. Paņemu maizes šķēli, ņemu spiežu, caurspiežu šo te maizes šķēli, tā, lai šī te iedobīta, lai šī te maize būtu līdz ar malu. Tālāk ņemu vienkārši rāķi, šeit ir tāds izgriezums, jā, varat redzēt svītriņu. Tad viņā ielieku āķi, aizkabinu un izņem ārā maizi, kas kalpo par ēsmu uz āķa. Jā, tas ir nu, ļoti populārs veids, nu, kā ķert. Jā, protams, ka maize kā tāda bieži vien, neteiksim, ka tas ir traucēkls vai problēma, bet maize bieži vien patīk raudai. Jā, ja tātad dīķi ir raudas, tad viņām patīk šī maize, viņas plēsīs jums viņu nost. Jā. Tas ir tas, pa ko ir, nu, teiksim, vienmēr jādomā, ja, ka tikai ar maizi braukt, mēģināt šādi te makšķerēt, var nebūt variants. Ja. Nesen biju kādā dīķī, kur tad bija tāda interesanta specifika, ka jūs līdz ko iemetat iekšā barotavu, vienalga, lai tā būtu klasiskā feeder vai metode feeder barotava, tā no dīķi tālākās malas, skaties pa ūdens virsējo slāni, nāk raudu bars. Ja? Un tas raudu bars visu plēš nost, ja? Jo viņas ir ļoti daudz. Un tad vienīgais variants ir tiešām ķert ar šīm te boilām, ja? Jo nu, tās viņas ļoti reti, kad tur aizterās aiz tā āķi. Bet tas ir vairāk, nu, teiksim, intereses vadītas viņas ir. Nu, lūk, ja, nu, tad ir kaut kādi montāžas materiāli, ko es nu, īsti necelāšu un varbūt nerādīšu, ja? Bet tātad vēlreiz, ja, ir šāda te kaste, kompakta kaste ar visu vajadzīgo, ja. Principā ir tā, šī te kaste, makšķere, nu varbūt kāds žāklītis, ko palikt zem makšķeres, nu, viena paciņa kilogramus barības, nu, un kaut kāda popapiņa vafteriķi, nu, divas, trīs, ja, teiksim, bumžiņus, un jūs varat doties vienmēr ceļā un mēģināt piemānīt kādu karpu. Ja? Līdz ar to nevajag speciālu lielu mašīnu, džipu, universālu, ja? Un tā tālāk. Ģimenei vienmēr ir vieta, mašīnā līdz ar to var salikt ne tikai makšķera lietas, bet arī nu, daudzas citas lietas. Nu jā, tagad pievērsīsimies tēmas vienai no lietām, par ko mēs tā kā runājam. Tad svētdien mēs bijām draugu lokā Pēteri Dīķos, kur nu, tad ķērām ar metodu feederi. Ja? Un ar metodu feederi un tas kopējais rezultāts mums bija sekojuši aptuveni 80 kg karpu, karūsu, bija laikam kādi 3-4 tādi nu, plicēni breksēni, jā, līdz 500 gramiem, tā bija šķītas piepacelšu, jā, līdz 500 gramiem, jā, un tad šīs te karpiņas, lielākā karpa bija 4,5 kilogrami, jā, un caurmērā bija tādas no 700-800 gramiem līdz 2 kilogrami. Ja? 3 kilogrami nevienu es īsti nevienam neredzēju, ja? Bet nu, liels daudzums šādu te nelielo karpiņu, kuras ir ļoti aktīvas, skrienošas un nu, interesantas ikdienas makšķerēšanā. Tā, un kā jau jūs redzējāt uz šīs te live stream paziņojuma bildes, ja? Tad tas zivju skaits, ko es pats personīgi saķēru, bija 36, kaut kādi kilogrami, ja? Kuri nu, tad sastāvēja nu, ar šīm te, nu, nelielajām karpām un karūsām līdz... Nu, karūsa lielākā laikam bija kilograms, nu, pusotras kilograms tāda. Ja? Un nu, tad ļoti, ļoti nu, aktīvas zivis. YouTube kanālā jau... Ir video, kur es jaucu barību un tā kā uzskatāms apliecinājums tam, ka es šobrīd nestāstu jums pasakas. Ja, tad jaucu es sakojuši.
uz to copes jaucu tātad divas paciņas šādu te Marcel van den Einde Expanda Gold. Ja? Pati barība ļoti interesantas tādas, es teiktu, kombikorms ar kaut kādu tādu skābenu, tādu kombikornu, tādu aromātiku. Ja? Ļoti interesanta, laba barība. Tad uz pašas paciņas ir rakstīts, ka nu, viņi sastāv no maltām augstvērtīgām peletēm. Ir ļoti liels, nu, es ticu, ka šajā gadījumā tas nav tikai nosaukums, ka tā tas arī ir, jo šī te aromātika, tāds viegls zivju milts, ja, zivju miltu aromāts, liecina par to, kad, jā, kad tās visnotaļ ir visticamākais maltas pelets. Ja. Pasaulē šo te barību izmanto tieši, nu, tā kā, cilvēku vārdiem darbam tālajās distancēs, jo viņai labas līmēšanas, nu, tā kā, šīs te nu, līmes parametri, ja, ka jūs viņu varat iejaukt tā, ka viņu var plivināt no visas spēka un tur nekas nenotiksies. Nu, lūk, bet tas ir, jā, tas atkal ir tāds nu, relatīva lieta, kur daudzi teiks, es to varu izdarīt arī par kuru barību, protams, arī es to varu izdarīt, bet cilvēki, kuri sāk ar to nodarboties, nu, katram tās zināšanas ir savādāks. Ja, tad divas paciņas šādu bija iejaucis, ja, un vienu paciņu šādu te Cardmaster Classic. Ja, tad, ja šis ir, teiksim, tāds maisījums ar šo te zivju miltu aromātiku, tad šis te ir absolūti tāds bezaromātisks maisījums, ja, arī vidēji rupja maisījuma, tāpat kā Expanda Gold, ja, ļoti, ļoti, ļoti laba. Ja šajā tas, šīta sērija, kas ir Cardmaster, es vispār viņu iesaku tiem cilvēkiem, kas nodarbojās ar metodu feederi, viņi ir ļoti, ļoti laba. Ja, ļoti laba. Skats, ka šīs te divas, tā Expanda Gold un Cardmaster, viņas ir cenu ziņā, es teiktu, noteikti viens no visdārgākajām, ja, barībām, kas ir Marcelam. Bet ticiet man, jūs nenožēlosiet. Tāpat tās ir Marcelam šie te metodu miksi, ja, metodu miksi, kur jūs varat arī redzēt, arī rakstā, kur ir fotografijas ar zivīm, Big Fish, ja, ir noķerts ar metodu miksu, un arī iepriekšējā reizē, kad mēs braucām makšķerēt uz bergadīķiem, ja, tad tur bija 11,8 kg karpa arī bijuši šo te metodu miksu noķerta. Ja. Tā kā metodu makšķerēšanā, metodu feederī, Marcel van den Einde barības ir ļoti labas piemērotas šim te makšķerēšanas stilam. Ja. Tā kā, ja jums tad interesē, droši varat izmēģināt. Nu, lūk, un klāt pie šiem te 3 kg maisījuma piejaucu pelets. Ja. Vienu paciņu. Ja. Paciņā mums ir tad 900 gramu, ja. Iejaucu tātad sekojoši. Vakarā iejaucu, 3 piegājienos un 3. piegājienā piebēru vienkārši un iejaucu iekšā šīs te 3 mm pelets. Atsevišķi viņas nemitrinot. No rīta, savukārt šīs te pelets jau bija pareizajā stāvoklī, kad pa lielam jums nekas, nu, nav jādara, ja? Un iebarošanai šī te barība ir gatava. Nu, lūk, tā bija barība uz šo te copas reizi. Tiem, kas ir pievienojušies šobrīd, droši rakstat jebkādu jautājumu, kas jūs interesē, ja centīšos sniegt atbildi, protams, savu zināšanu apjomā, ja. Nu, lūk, un vēl viena paciņa man šeit ir blakus, ja, kas arī ir tāda, nu, saldumu mīļiem, ja, ir arī karamels maisījums, ja. Šim te maisījumam jums nevajag noteikti nekādu ķīmiju klāt, jo viņš ir jau ar patīkamu aromātu, ja, un es teiktu tā, ka visai šai te sērijai, kas ir Cardmasters, viņas tās barības ir pašpietiekamas. Ja, ar saviem aromātiem. Izņemot to klasiku, ko jūs pirms tam rādīt zeltano paciņu, viņa ir
tad bāzes barība bez aromāta, ja, protams, kaut kāds aromāts piemīt visām, nu, visiem maisījumiem, ja, bet viņš ir ļoti neitrāls. Jūs varat jaukt un, un darboties. Nu, lūk. Tātad, tad pāriesim pie divām, tātad, pie divām tādām mazām somiņām par to komplektu, kāds man viņš ir izveidots priekš metodas. Skaidrs, ka ikdienā es vairāk ķeru ar klasisko fīderi un, un šīs te metoda fīderis ir tāda papildus nu, hobijas aizraušanās. Ja, ja, ja klasiskajā fīderī mēs ķeram nu, kaut kādas tādas no 25 līdz 150 grāmiju ziltiņas, ja, tad nu, šis te metoda fīderis, teiksim tā, man tā ir lieta, kā piesiet sirdi un paķert normālu, normālu izmēru zīvi. Ja. Nu, tā tad divas sumiņas, ja, tad esmu attaisījis vaļā, ja, tad nu, pa lielam otra ir šāda, ja. Principā ir tā, ka ja, ja jums ir šāda te apjoma, no, teiksim, daudzuma, daudzuma kaut kādu šo te wafter boil pele šāķi, ja, ir, tad te, es teiktu tā, jums pietiek ikdienas copē ļoti ilgam laikam. Ļoti ilgam laikam, un no naudas izteiksmes, es teiktu tā, ka ķerot ar metodu fīderi, šis te ieguldījums ir vismazākais. Un jums nav jāuztraucās, ka tur kaut kas, nezinu, sabojās, sabojāsies, kaut kas notiks, ja. Nu, man ir kaut kāds bundžiņš, ja, piemēram, šoreiz vislabāk strādāja Pēter Dīķi, ja šāds te 8 mm ringer pellet wafters, ja. Esmu šo te pircis, es teiktu, kā 4-5 gadi atpakaļ Lietuvā, jo Latvijā līdz šim tā arī nevienam nav ienācis prātā ringeru vest un tirgot, ja, bet Lietuvā tā ir viena no top lietām, ja, ar ko cilvēki makšķerē, ja, ringeris ir ļoti populārs. Man pašam ringeris ir tātad ir, ja, 10 mm pop-upi balti, ja, tad ir šokolādes un apelsīnu, tad viņš būs vafterīši, ja, tātad, ja, šādi te. Un, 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 varbūt, ka bija vēl kaut kas, bet pieļauju, ka šis bija divas, jā, ne, tad trīs veidringa. Nu, lūk, un tad ķērās uz šiem te, jā, tad Pēter Dīķī. Šis strādāja visu dienu, copa bija tāda, es teiktu, ļoti mierīga un, un, un un tāda, nu, viss notikās. Savukārt, šī te oranžā krāsa strādāja vienas otrā pusē, un tā copa bija, nu, tāda, nu, nu acīm redzot šī te oranžā krāsa šajā te dienā šo te zivi provocēja vai radīja, nu, kaut kādu nepatiku, nezinu, bet tā, nu, viņa kā paņemt, tā tas skrējiens bija ļoti, ļoti tāds agresīvs, jā. Nu, tad strādāja šajā reizē šie te divi. Teikšu atklāti, ja, nav neviens no šiem te ražotājiem, tas nav kaut kāds tabū, kad jūs tagad nopirksiet konkrēti šīs te lietas un kad jūs aizbrauksiet un saķersiet zivis. Tur, kur ir karpu blīvums liels, jā, bet lielos dīķos, kāds ir, piemēram, Pēter dīķis, jā, kur, nu, teiksim, lai, lai viss saliktos, ir vēl daudz, kas jāizdara pareizi, jā, un pa vidu nedrīk sačkarēt, prasti sakot, tad tas nav tik viennozīmīgi. Šie te vafteri, jā, kas bija tie pelletu vafteri, šī ir pirmā vai otrā reize, kad 4 gados viņi man nostrādā. Jā, viņi ļoti neitrāla aromāta, tāda, nu, tāds pelets aromāts, ja, viņam ir. Un šim te arī viņš ir neitrāls, tāds, nu, teiksim, apelsīns šokolāde, ļoti neuzkrītošs, ja. Tu nevar pateikt, kad, nu, kad tu tur būtu kaut kāds aromāts, kas viņu piesaista, ja. Tāpat tās man šeit ir daudz dažādi, ja, kur ir jaukai masalai,
Lietuvas kompānijas, ja, ļoti labs produkt, ļoti labi produkti. Varbūt viņi neatbilst kaut kādiem, teiksim, karpinieku vispār tādiem pieņemtiem kritērijiem, ja, bet arī pašā laikā, ja šī te bundžiņa ir cenas šobrīd nenosaukšu, ja, ja šeit ir virsū ir 7 eiro, ja, tad šī, man tā liekas, būs kaut kādi 4 eiro, ja, no 4,5 eiro. Ja, tad viņi arī cenas ziņā ir pieejamāki. Un šeit arī tās formas, kas ir iekšā, viņas ir ļoti daudz un dažādas, ja. Tad sakojuši, lūk, šādi te, ja. Tad, kā jau teicu, ja, ja brauc tad ģimeni ar bērniem, ticiet man, šīs te krāsas piesaistīs uzmanību jūsu junioros, ja. Tad šeit arī ir sīsīmūra, ja, tad pop-upi, ja, arī. Šos gan nepamēģināju, bet varbūt vajadzēja pamēģināt, lai saprastu, kāda ir atšķirība, ja, starp šo te apelsīnu, šokolādes aromātu un šo te, ja. Nu, tad tas ir tāds viens, ja, protams, šeit ir mainlaini, ja, tas te ražotāji ir dažādi, ja. Te ir Mistral Bites, ja. Āķpelets, godīgi sakot, šīs man tā kā īsti pie sirds neiet, ja, bet tā, jā, mainlines arī, nu, jā, tāda ir viena buņģa, un otra mums ir mazāks izmērs, ja, šeit ir, tātad, peletes, jā, āķa no jaukai masalai, jā. Veidi kaut kādi un formas daudz un dažādas, jā. Tātad, jā, tas viss ir jaukai masalai. Jā, tātad, lūk. Jā, tā. Jā, pa lielam tātad arī, jā, ja jūs pasūtat un copēt, jā. Nu, ļoti ilgam laikam. Tad ir šādi te dambeļi, ja, maziņi visādi. Ja. Man personīgi, es nezinu, ko domājat jūs, es redzu, kad arī karpinieki šobrīd daži džeki ir. Varbūt iekomentēt, ko jūs domājat par šim te āķa lietām un par iepakojuma izmēriem. Man personīgi, nu kā no tāda makšķernieka skatu punkta liekas, ka šis te, principā, ja tagad salīdzinām šos te iepakojumus, ja, tad šie te mazie, viņi parādījušies ir pēdējā laikā, viņi ir Marcelam, ir nu, daudziem, ja, ir šāds te neliels iepakojums, es nezinu, nu tur varbūt tās ēsmas ir kāds, nu, līdz 50 iekšā, ja, bet tad, nu, maza bundiņa, ja, un te ir šāda. Protams, kad, ja tur skatītos pret cenu, kas attiecās uz kilogramu, visticamākais, kad nu, tā cena izlīdzinātos vienādi, ja? Bet man personīgi nu, liktos pievilcīgāk pirkt šādus te mazos, ja? Kur man te arī kaut kādi veidi četri ir. Ja? Tas, protams, ir nu, izmērs ir mārketings un cena, ja? Tad neiet runa par kaut kādu, varbūt tādu padziļināto nu, izdevīgumu, ja? Bet tad nu, te ir tā sajūta, kad jūs neiesaldējat naudu, ja, un kad, nu, labi, vienreiz, otrreiz nestrādā, bet kaut kad, tad, nu, kaut kas strādā, un tad, jā, tad nav iesaldēta šī, nu, tiešām šie te līdzekļi, ja, jo šoreiz, ja, kad tiešām es saķēru kaut kādus tos 36 kilogramus ar karpām, nu, es teiktu, nu, patsmit šie te vafteri aizgāja, ja, bet, nu, kā redzat, te ir vēl vesela kaudze un entajiem, nu, gadiem laikam, ja, nu, ja nu vien viņš sāk strādāt visur pēc kārts. Tā kā, nu, tas ir, jā, plānojot uz savējo izbraukumu kasti, tā ir tā lieta, par ko ir vērts padomāt, varbūt, kad ir jēga pirkt 100, bet šādas te maziņas, jā, ar dažādiem aromātiem un tā tālāk, ja, es pats personīgi esmu nomēģinājis, man te ir kaut kādi pieci, ja, šādi te,
Ļoti ok. Tā, kas tad man te vēl ir? Tad man te ir, jā, tas ir it kā brūdas iepakojums, bet reāli iekšā ir tātad rieksti. Jā, rieksti. Riekstus es pirku tātad sāgā mūsu šajā te jaunajā makšķernieku veikalā. Izskrēja man no galvas tas veikala nosaukums, jā, bet tad jā, nopirku sāgā, tad nopirku tādu kaut kādu palielu burku, jā, mēs to burku palielam divu metodētājus sadalījām uz pusi, jā, un nu, kaut kas tad palicis rāķim, jā, un kaut ko uzreiz ietas iekšā, nu, maisījumos. Jā, tāpatās arī mums ir tāds, tas ir starp citu cilvēkiem, kas negrib iesaldēt naudu, tas metoda feederī ir ļoti, nu, labs variants, jā, ka pieņemsim, jūs nopērkat, nezinu, kilogramu kaut kādas mazās boilas, jā, kā pieņemsim šajā te bunģā man ir Red Hot Diamonds, jā, tad nopirku kilogramu, sadalījām paku uz pusēm, automātiski puskilograms katram pa 7 eiro, tad atkal neiesaldēt naudu, jā, sveicināts, Aigar, tā. Tā, karpiniekiem mans parasti ir tik daudz līdz, ka paņemot līdz mazās buņģus, ja nav ietilpības ziņā baigi neko neiegūst. Toties, jā, sezonas super copa, tad mazajām buņģiņiem varbūt arī tā. Varbūt paīsīt sevišķi, tie ir mīkstē vaftere, tik cienīt lūdi. Uz mačiem līdz ir 50 līdz 100 ēsmas, ikdienā copē parasti atlasu kādas 20, ko es zinu, kas strādās. Nu, jā, jā, zin kā ar to skaidrs, ka ar to visu to padarīšanu ir sekojoši, ka arī, nu, skaidrs, ka šis te, ko es rādu, tas ir sākums, jā. Sākums visām lietām. Vienā mirklī jūs vienkārši ar šīm lietām jebkurā gadījumā apaugsiet. Ja? Jo tad karpu glabāšanas maisi. Ja? Nu, es uzskatu, vismaz trīs viņiem vienmēr būtu tā kā jābūt. Nu, diviem, trīs, es nezinu. Ja? Varēja būt kā ar vienu pietiek, kā kuram. Tad tā pati gulta. Ja? Gribās zivi nosvērt, tad nāk klāt svariņi. Nu, un kaudzi kaut kādas šīs lietas, kuras laika gaitā katram no jums tātad noteikti parādīsies, ja vien jūs tajā gribēsiet augt. Bet, ja jūs tajā augt negribat, ja, tad šis te mini komplekts vienas somas, nu, es teiktu, ka pat mazāk nekā sporta somas izmēros, ja, jā, nu, makšķernieki, kas makšķerē un ir ar inventāru, es visu šo te salieku, izņemot to kasti, protams, kur ir visas šīs te formas, pavādes un nu, barotavas, jā, es to visu salieku korumu mugursomā, jā, tā skaitā kaut kādus eva straukus, jā, man pa lielam ir mugursoma, krēsls, viena kasta, es pat principā, nu, ja es braucu ar vienu kātu, ja es vienu makšķeri rokā, nu, skaidrs sačuka kāds, ja, un aiziet, ja, tādā ziņā tas ir tikai atkarīgs no tā, cik jūs gribat ar ko apaugt, ja, nu jā, un tad, jā, šeit ir tad dinamīti, swim steam, ja, un atkal jaukai masalai ir āķpelets, ja, tad šādas te. Ja, bet šo te jaukai masalā es jums noteikti iesaku, viņš ļoti aktīvi, tātad šeit ir vēl apakšā divu veidu šīs te āķa peletes, ja, šādas te dažādas krāsas. Ja, es jums ļoti iesaku, kāpēc, tāpēc, kad šis te, nu, teiksim, šeit viņa tirgotie izstrādājumi ir ļoti pieejami, ja, vispār, teiksim, Lietuvas veikali un Latvija, nu, piegādes ziņā, ja es nedzīvoju Rīgā, ja, es teiktu, kad piegādes laiks ir identiski vienāds, ja, jo es pārsvarā pērkos Lietuvā,
un pērkos Lietuvā. Pēcpusdienā, noteiksim, pulkstens vienos samaksāja kaut kādu to pasūtījumu rēķinu. Nākamās dienas pulkstens 10:11 DPD vai Venipaks ir klāt ar visām lietām. Tātad, nopietni, atvēkam mazu skaldību skatos uz tiem, kas spēja paņemt līdzinies un daudzam, un tad viņiem superģiem. Tas, jā, tas ir, Aigar, šis ikdienas ņemto mantu daudzums, tā baigi interesantā lieta. Ja man ir draugs Vladislavs, kurš ikdienā, viņš brauc uz sopi, viņš ir ļoti augsta līmeņa, nu, labs makšķernieks, ja. Viņš brauc uz sopi, un viņam ir spainis, un viņam ir makšķer. Un es apbrīnoju šo te, jo viņš ir kurā mirklī pieceļās un ar to savu spainu aiziet uz citu vietu, ja? Savukārt to ar visiem tiem loriņiem, rentajām somām, nu, saprot, ka, ja tu esi apsēdies, nu, tad tev ir jāmocas, tur tas punkts ir, un tā pārvākšanās ir, ja šitā novākšanās, savākšanās laiks paņem ļoti ilgu laiku, ja? Bet, tātad, jā, tātad šis te miniatūrais variants, ja? Pie viņa vajag, protams, taktiski piedomāt, kā jūs veidojat šo te savu metodu somu, ja, ja jūs, ja, nu, teiksim, veidojat no šādām te bumbiņām, ja, nu, tad noteikti jums pietiek ar šādu te somi, un tad salikt iekšā var noteikti, nu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ja, tad 6 dzīvumā būs, nu, 2, ja, nu, tad tā atbērts tur var, tad ļoti, ļoti lielu kaudzi ar dažādiem veidiem salikt, ja, tā kā tas ir vairāk tāds, jautājums, cik jūs gribat, jā, un kā. Un savukārt šādai te izprieces braucienam ģimenes lokā, jā, ar bērniem, tas viss ir ļoti tad fantastiski. Nu, tad šādi te. Ja kādam ir no tiem, kas ir pievienojušies jautājumu, droši jautājiet, jo nu, mērķis ir jums atbildēt uz jebkādu jautājumu, kurš jūs interesē. Savukārt, ja nu, teiksim, nav laika īsti šajā tas streamā uzkavēties, ja tad arī droši uzdodat šos tu jautājumus, es uz viņiem atbildēšu, un attiecīgi, tad jūs varat YouTube kanālā pēc tam skatīties šo te ierakstu, ja, un nu, dzirdēt atbildi uz jūsu jautājumiem. Nu, lūk, tad vēl tāda lieta, ko es izmantoju, nu, šeit ir arī, šeit ir pop-upi. Jā, no jaukai masalai, jā, tad visādi krāsaini. Jā. Tad izmantoju, nu, tas ir vairāk tāds eksperiments, jā, šādus te ar koncentrātus no jaukai masalai. Jā, dažādi iepakojumi. Jā, te arī. Jā, tad šis te ir meduskūka, jā. Skalms puļu dīķos copēja kaut kādu sezonas sākumā, bija ielicis arī video YouTube kanālā, ļoti labi strādāja tieši šis te savienojumā ar vienu no šīs te līnijas barībām, tikai te barībai šī ir karamela, tai bija proteīns nosaukumais, tāda vairāk tā kā uz zivju miltu pusi, nu lūk. Tā kā izmantoju arī periodiski šādas visādas lietas. Skaits, ka ar to, kas te ir, tas viss neaprobežojās, ir ļoti lieli dažādi ķīmijas krājumi mājās, ja, kas ir veidojušies 10 gadu laikā no klasiskā fīdera tēmas. Ja. Tā kā, nu, eksperimentiem mantu lietu man ir ļoti daudz, ar ko es darbojos. Ja. Un skaidrs, ka visticamākais, kad ar atsevišķu, teiksim, nezinu, bopapu vafteri vai kaut ko, es, nu, varbūt pēc gada tikai iepazīšās, jā. Nu, lūk, labi. Un tad ir vēl šāds te, šī gada vasaras tāds eksperimentu lādīt plauktiņš, jā, nosauksim, jā, ir, šāds visādas maziņas pudelītes ar aromātikām no jaukai masalai.
ja, kas ir tādas ļoti koncentrētas aromātikas, kuras es nu, tā kā izmantoju, testēju, meklēju kaut kādu šo te dienas aromātu. Ja. Šeit man ir tātad, nu, kaut kādi jā, 15-16 aromāti. Ja. Tāpat tās atkal jā, ir kaut kāds, kas tas ir, sisīmūra. Response spice, ja, kaut kāds no lielās pudeles. Jā, ir kaut kāds, nu, teiksim, tā ir lielās pudeles, tad leju kaut ko mazajās pudelēs, ja, lai šī te soma līdzi būtu, nu, tāda maksimāli kompakta. Nu, lūk. Un tad, protams, ka meklē, eksperimentē distancēm un tā tālāk, jā. Ja. Tad, ja par aromātikām un šo te pēdējo copas reizi, ja, tad ļoti labi strādāja šokolāde. Ja. Šokolāde nu, bija, es teiktu tā, ka tas bija dienas aromāts, ja, kurš ļoti nu, tad veiksmīgi sevi parādīja. Nu, lūk, tā kā īsumā sekojuši tā tas viss, ja? Ar šo te, principā, bruņojumu, ko es jums live streama laikā parādīju, tad es arī ķēru tad šajā te Pētera Dīķī sveidien, ja? Un bija manā skatījumā ļoti labs rezultāts, ja? Paskatīšos tātad, kas mums šeit ir jautājumi, tad bija manā skatījumā ļoti labs rezultāts, ja, jo tādā konkurences apstākļos ar metodu feederi, ja, es īsti šobrīd, ja, nu, tādus svarus pie mums, kas būtu nu, virs šiem te 36 kilogramiem, kuri man bija, es īsti nezinu. Ja, skaidrs, kad bija vienu gadu nu, pērtniekos, bija nu, divus vai trīs gadus organizēja pērtnieku, tad šīs te savus kausus, ja, tur bija arī treniņā, principā Vladislavs Bubnelis ar kilogramu barības saķēra 80 kilogramus, ja, karpas, kur dominēja karpas ar, tad, ar svaru, nu, teiksim, bāru pa 3 kilogramu, jā, un lielā, nu, teiksim, vismaz 10-15 karpas esot bijušas pa 3 kilogramu, jā. Jā, bet tādā, nu, tādā klasiskajā vidusmēra dīķī, jā, nu, un tik lielā dīķī, kāds ir Pētera dīķis, jā, man liekas, ka tas ir ļoti, ļoti, ļoti labs rezultāts, vēl jau vairāk ņemot to, kad tev blakus sēž tiešām cilvēki, kuri prot ķert, ja, un tiešām konkurē šajā te makšķerēšanas vietā ar barībām, ar savu tehniku, ar to, kā viņi prot savu lietu. Nu, tad, ko es ar to visu gribu pateikt? Ja, tad tādā sportiskajā izpratnē metoda feederis šobrīd sāk tikai attīstīties Latvijā. Viņš noteikti tikai un vienīgi nu, tas viss augs. Ja? Skaidrs, ka kaut kādā tuvākajā laikā būs šīs te metoda feederis sacensības. Ja? Tad tiem cilvēkiem, kuriem šis te mans stāsts un redzējums ir ieinteresējis un interesē, nu, tad ir jau kaut kādas praktiskās iemaņas, ja, un ir interese copēt kaut kādā tādā, nu, konkurencē, ja, nu, kādā no šim te Latvijas, nu, teiksim, vidienas, kad būtu Rīga Zemgala, ja, ūdens tilpnēm, tad jūs esat laipni aicināti mani uzrunāt personiskajos mesidžos, rakstot kaut kādas ziņas. Mēs, nu, nezinu, tādī mirkli, kad kaut kur dosimies copēt, tad, nu, kādu, nu, jums noteikti pieaicināsim, ja, jo skaidrs, kad šie, nu, karpu dīķi, nu, arī nav, teiksim,
bez izmēra, un mēs arī, par cik tā mums nav, tas nav ne publisks pasākums, tas nav ne sacensības, bet tas ir tā copa draugu lokā, ievērojot visu šīs te drošības prasības attiecībā pret nu, vīrusiem, ja, tad, nu, ja bariņā būs vieta, ja, tad noteikti, ka sarunāsim, aizbrauksim kopā pacupēt, ja, attiecīgi kaut kāda draudzīga dalīšanās ar, ar informāciju vienmēr un visur, kāpēc, tāpēc, kad tikai tādā veidā mēs varam attīstīties, ja. Principā tie cilvēki, kur ir nu, tādi informācijas sūcēji un, un nav spējīgi neko dot nu, pretīm, ja, skaidrs, ka arī mums viņi nav interesanti, ja, jo attīstīties var tikai sabiedrībā, kura dzīvo bez noslēpumiem. Ja, un tad mēs ar katru dienu varam kļūt labāki ja, un nu, iemācīties kaut ko darīt labāk. Es domāju, ka šis ir pirmais tāds live streams, kur vispār kāds karp tēmā tik detāli ielaida jūs savējā kastē. Ja? Ar to vien es tā kā iezīmēju to, kad tiksim, tajā nu, tiksim, ne sportiskajā, bet sabiedrības, makšķernīgas sabiedrības daļā, kurā uzturos es, un uzturēšos es, ja viss ir nu, draudzīgi, stāstot, rādot, nu, protams, ar vēlmi saņemt arī no otras puses pretīm nu, kaut kādu informāciju, lai arī attīstīties varētu es tā. Paskatīsimies, vai nav kāds jautājums. Tā. Kurā sektorā bija? Zini, es nezinu, es redzēju, ka tur bija kaut kādi sektora numuri, kas bija ar plāksnītēm pie nu, tā kā pie kaut kādiem klasiskajiem sektoriem, ja? bet principā bija tā, ka viens cilvēks sēdēja stūrī, kur nebija laipas, ja? Es sēdēju uz pirmās laipas no iebrauktos. Ja? No iebrauktos, protams, bija kaut kāda specifika, kas, nu, teiksim, vēja virziens, kas, nu, lika domāt, ka varbūt ir kaut kāda, nu, siltā ūdens, nu, plūsma, kas varēja dot kaut kādu priekšrocību pret pārējiem. Ja, bet tanī pašā laikā bija tā, ka, piemēram, cilvēks pa kreisi svars bija 20 kg, ja cilvēkam pa labi bija 4,5 kg, ja. Un, nu, teiksim, nestāstīšu sīkumos, nu, tās taktikas, jo es neesmu cilvēkiem izrunājis un nezinu precīzi, ja, bet nu, tad vizuāli likās, kad skaits, ka varbūt, nu, teiksim, cilvēkam, kas ir pirmajā sektorā, es zīvi tā kā īsti neadodu, cilvēks, kas ir tā kā pa labi trešajā sektorā, jeb uz otrās laipas, īsti startā uztaisīja kļūdu, varbūt īri no distances viedokļa un no, teiksim, tās iebraušanas taktikas viedokļa, ka viņš pēc tam, pat man atklājot šo te distanci, ja, nostājoties blakus, īsti var šo te zivi nevarēja atņemt. Jā, man zivs nu, tā kā pieklusa uz laiku, pieklusa, bet cilvēkam neatvērās. Ja? Savukārt, man pēc laika šis te punkts atkal sāka strādāt nesliktāk, kā viņš strādā, bet aptuveni stundu pusotru man nu, apklusa. Bet kāpēc tas viss tā notika? Ja? Tāpēc, ka nu, kaimiņš reāli pienāk klāt, viņš saka, nu, ko tu, kā tu, kur tu, kādā distancē, viņš saka, tu esi tādā, nu, teiksim, tur distancē 30 metros, es saka, nē, es esmu 40 metros, saka, aizie paņem atmēries, iepadojies man blakus un paskatīsimies, kas notiek, ja, un, nu, arī tad šo te es iezīmēju, ja, kad šīs te copes, kas ir mums kopā, ja, šajā te grupiņā, mēs, nu, man tas ir radošais gars, tā ir vēlme izkost, saprast, ja, nevis, nu, sacensību savā starpā, ja.
Un, jā, un, un, un nav noslēpumi teiksim, šajā tad distancē, ja cilvēks nu, tiešām nostājās blakus, lai mēs varētu saprast nu, iespējamo fīču, kāpēc vienam ir vairāk vai otram nu, nav. Ja, skaidrs, ka tādī mirkli, kad cilvēks sāk uzbarot savu punktu manā distancē, es pārbaroju savējo punktu, ja, lai nu, nu, teiksim, nu, radīt kaut kādu pretestību šim te barojumam, ja? Un jā, nu, noteikti kaut kādas zivs tur sadalījās, ja? Bet es teiktu, ka pēc šī te, nu, šīs te pārbarošanās, ja, pusstunda bija kaut kāda pauze, ja? Un tad viss atjaunojās, ja? Tā kā, nu, kaut kā tā, vai ir vēl kādi jautājumi, ja ir jautājumi droši, rakstat, ja, jo domāju, kad nu, minūtes 5 ir jautājumu nav, tad arī šo te neplānoto live streamu noapaļosim. Ja. Nu, lūk. Varat varbūt ierakstīt, iekomentēt par to, kas kur ķerās, kādās ūdens tilpnēs, kas vispār interesants karpu pasaulē, ja. Ir šobrīd WhatsAppā parādījusies WhatsApp grupa Catch and Release, ja, arī Facebookā redzu, kad ir lapa, ja, ļoti aktīvi visi ņemās, rakstās, tā kā interesē, varbūt pievērsēt uzmanību. Ar ko metodi var arī? Tā. Jā, tad nē, muļķīgi jautājumi nav, nu, muļķīgs varbūt tikai atbildes. Tad mēs barojam sekojoši, tad medium spams un feedera barošanas barotavs, tās es radīju stream sākumā, jā, lūk šādas te barotavs, jā, tad spams, mediums vai šis te. Ja? Protams, barotava drīkst būt mazāka par šo. Šis ir maksimālais izmērs, ja, ja jūs barotate klasiskā feedera barotavu. Un runājot par to metodu feedera nākotni, visticamākais, ka tā arī būs kaut kādos Latvijas čempionāta nolikumos, kuri, nu, nezinu, starp citu, jā, ir arī interesi jāpaskatās ir šodien, vai metodu feeders ir paziņots, ka viņš būs, vai viņš tomēr nebūs, ja? Jo saprot, ka federācija šodien paziņo kaut kādu sacensību datumus, vismaz tādu informāciju, kaut kur laika joslā es redzēju plūstot tātad Facebook savējā vidē. Nu, lūk. Ja, bet, jā, tātad šāds te, ja, man izmērs. Ar ko viņš man labāk patīk par spombu? Mazāka gaisa pretestība, precīzāk lido, nu, viņu iekrītot ūdenī ar vēju tā nenones, ja, tomēr ar spombu, nu, spombs ir lielāks laukums, ja, tad viņš, nu, teiksim, tur kaut kādas svārstības varbūt lielāks. Šis manā skatījumā ir precīzāks barojums, ja, precīzāks, trokšņu ziņā, es domāju, kad ir viens un tas pats. Nu, spombu, nu, es teiktu, ka dabūs divus vienlīdz var izraut augšējā slānī. Spombam varbūt augšējā izraušana augšējā slānī ir labāka, nezinu, jo ar spombiem tik daudz nedarbojos. Ja, tāpēc arī man pašam personīgi šis ir ierastāk, šis ir tāds, nu, kas man ir tas, es saprotamāks, es ar viņu metu precīzāk, ja, bet, nu, jā, tas ir tāds uz nu, naļu biķeļa, ja, krieviski sakot, ja, kas kuram labāk patīk, nu, tā kā tā. Bet barot, teiksim, nu, mūsu tajā, teiksim, esošo, izbijušo feederistu barā, nu, ar to es domāju sporta feederistu, ja, jo tā kompānija, kas mēs šobrīd tā kā attīstam tās savas prasmes šajā te metodu feederī, ja, mēs principā esam pusē tādi, nu, veči, kas ir beiguši,
nodarboties ar sporta fīderēšanu, un, nu, ir vienkārši, nu, vai gadu gājums, vai vecums veselīgi neļauj vairs, nu, vingrot ar to fīderu tādā tempā, lai ķertu to sīk zivi, ja tad pievēršas, nu, lielai zivi, vai arī vienkārši ir apnikuši šī smalkās zivs ķeršana un ķer arī tagad šo te karpu, jā. Nu, lūk, un tā kā tā konkurence savstarpējā ir, nu, ļoti spēcīga karpiniekiem, kam ir interese ar mums pacupēt kopā, noteikti būs noderīgi, jā, jo mums ir pilnīgi savs redzējums par to, kā ir jābaro, kā ir jādarbo, ja mēs, teiksim, esam aktīvais tāds fishings, jā, cilvēki, kas ķer klasiskajā, nu, tur ir bišķi cita ideoloģija. Vismaz tā man liekas no malas, jā. Un es teiku tā, kur ir zivs līdz 3 kg, mēs noteikti nebūsim atpalicēji no klasiskā karpfishinga, jā. Tātad par tiem mazajiem kompaktējiem trauciņiem piekrītu, jo dodas nevēlēšu copēšu trauciņu ideāli pēkšņu darba dienas laikā. Jā, tu vēl saimiet, es par tā, tu tas. Tomēr, te copēju gatavies, vajag ar teikties, bet pilna mašīna būs precīzs. Jā, es pilnīgi, Mārtiņ, tev piekrītu par to pilno mašīnu, tāpēc, ka man viņa ir pilna mašīna. Jā, un tas pat nav, zin kā, publiskajā telpā varbūt ir tāds bišķīts maldīgs viedoklis par to, ka šīs te pilnās mašīnas ir, nu, tikai vienīgi karpiniekiem, ja? Nu, es pazīstu daudz Latvijas čempionātā startējošo pludiņu makšķernieku. Es pats ķeru 10 gadus sporta fīderī, nu jau 10. Gads, ja? Nu, tas mantu apjoms, protams, viņš ir, nu, nenormāli liels, jā, nezinu, universāla, nu, mašīna, universāla tipa mašīna plus jumta kaste, man ir, nu, pilna piebāsta tā mašīna, jā. Nu, tas, kas varbūt ir tā, tas kaut kāds, nu, lielākais, kas nāk klāt, nu, karpiniekam, jā, nu, tā ir telts noteikti. Nu, kas vēl? Nu, noteikti šīs te sadzīves lietas, kas ir nepieciešamas, lai jūs atrastos pie ūdens, nezinu, 72 stundas vai vairāk, ja? Nu, pārtika un tā tālāk. Tas ir tas, kas, nu, noteikti karpiniekam palielina to apjomu. Bet, principā, ja šīs te divas lietas noņemam nost, telti un nu, tātad šo te ar ēšanu saistītās lietas, varbūt tur plītiņus un to, ja, tad tas inventārs ir vienāds, ja, un jautājums, vai fīderētājiem pludiņniekiem ar visiem tiem sitboxiem, ja, un platformām vēl šis te apjoms neizveidojās lielāks, ja, tā. Tad domāju, pie garu izmēru metodu visticamāk, ieliek klasika, jo klasika tomēr ir nedaudz rupjāka, lēnāka, slinkāka pat sportā. Karpu sportā ir bieži pārmetens reizes 30 minūtes metodē, gan jau ilgāk par 5 minūtēm negaida. Tas ir atkarīgs no taktikas, es teiktu, no taktikas un vietas, kur atrodās. Ja? Nu, grūti man pateikt, katru reizi ir, zin kā, Aigars savādāk, jo skaidrs, kad sākot sopēt, meklējot kaut kādu šo te strādājošo, ja, tad es teiktu, ka, nu, jā, 5 minūtes, nu, mazāk pat, ja, nu, bet nu, ilgāk par 5 minūtēm noteikti, ne. Tanī mirklī, kad jau tā kā ir, nu, tā tēma jau ir atkosta un saprotams, ja, nu, nu, nē, es nevaru pateikt, kad es pieņemsim ilgāk vai baigi tur, nu, principā, jā, tas ir, nu, 5 minūtes, ja,
Šajā te makšķerēšanas reizē, kas bija svētdien Pētera dīķos, ja, nu, brīžiem bija tā, kad zivs, teiksim, nu, 5 minūtēs bija līdz 2 zivīm. Ja? Tad, kad tā zivs uznāk virsū, ja, tad līdz 2 zivīm, un tie 36 kilogrami, tas jau nebija viss, nu, tā, ka es visu būtu paņēmis. Ja? 20% aptuveni brāķis bija. Ja, jo daudz karpas bija vienkārši tā, kad paņem viņus sačakā, un karpa tev noveļās no tā āķa. Ja? Ļoti daudz tādas zivs bija. Un kā 20% es prasa, kur nočikarēju, nu, pa lielam es teiktu, kad būtu kaut kādi, jā, tas, nu, potenciāls bija 50 kg. Mēs vingri pareizi novietojies. Jautājums ir par, nu, pa, zin kā, par tiem 150 metriem, tas ir baigais jautājums. Cik ir tādas ūdens tilpnes, Aigar, cik, kurās jūs strādājat šajos 150 metros? Viena? Nu, pa lielam, ja. Nu, zin kā, es baigi tiešām, es esmu klasiķis un es neesmu, teiksim, baigi dīdījies tur pa karpu tām tilpnēm, ja. Tādā baļotē es neesmu bijis, es nezinu, ja, bet tā prakse, nu, tad šajā reizē, nu, piemēram, es copēju 2 distancēs, es copēju 25 metros un es copēju 40 metros. Tad sāku strādāt pirmie 40 metri, pēc stundas sāku strādāt arī 25 metri. Ja? Bet es, nu, turpināju ar abām makšķerēm. Pa lielam, ja es strādātu ar vienu makšķeri, es ķertu tikai 25 metros, nu, ja es pārietu, piemēram, no 2 makšķerēm uz vienu, ja? Es strādātu tikai 25 metros, strādātu krietni aktīvāk, ja? Un tur, kur ir tēma mazais tuziks, ja? Nu, līdz kilogramam, līdz pusotram kilogramam karpa, ja? Tu pats saproti, ka tad, kad viņi sāk skriet, ka viņi paliek aktīvi, tad viņus var slānīt. Nu, nu tā žargonā sakot slānīt, ja? Nu, vilkt vienu pēc otru. Ja? Tuši, nu, tas ir baigais jautājums. Ja? Klasiskajā fīderī distance maksimālā, ko es pats esmu makšķerējis, tā ir 85 metri. Ja? Principā tā, tas ir Cernikava gauja otrais krasts, gandrīz. Ja? Jo tur tā zivs, nu, vienkārši viņa bieži vien stāv tādos baros, ja? Un es to baru uzgāju tieši 85 metru distancē. Ja? Nu, neviens klasiskajā fīderī neķer tālāk par šo te distanci. Es pamatošu, kāpēc. Tāpēc, ka lai kāds tu būtu pro džeks, tu nespēsi šos 150 metrus sabarot precīzi kaut kādā tādā saprotamā punktā. Ja varbūt ir kaut kādi ideālie laika apstākļi, nav nekāda sānvēja, ja, pāri tilpnei, nu, jā, klasiskajā karpu fišingā ir svins, kurš vēl ļauj puslīdz. Bet tāpatās es varu sadarēt, ka neviens no Latvijas čempja karpiniekiem visticamākais šo te distanci 150 metri nesametīs, teiksim, 5x5 kvadrātā. Ja? Tā kā tad ir jautājums, ja, vai tev ir, nu, tāds, nu, teiksim, laukums vajadzīgs. Ja. Bet varbūt, nu, teiksim, ja es kļūdos, ja, varat nu, tad mani nokritizēt, pateikt, Marek, tev nav taisnība, tu nesaproti, ko tu runā, ja, bet, jo es runāju no, teiksim, no fīderētāju viedokļa, ja, jo šo te, nu, teiksim, pieņemsim, ja šis te būtu, nezinu, jāpalīvina uz 100, nu, pat uz 100, nevis uz 150 metriem, ja? Salikt viņu tā ļoti tādā, nu, tādā koncentrētā točkā, ja? Ja nav perfekti laika apstākļi, ka tev vējš ir mugurā, nevis kaut kur no sāniem, ja? Es šaubos, ja?
Es šaubos, ka tā ir, nu, teiksim, nu, pretestība. Es personīgi, jā, šādus, te, teiksim, 85 metrus esmu varojis, jā, samest var. Arī tad man Džeki no kluba, jā, no Fīderelē, teica, ā, ko tu man stāsti, jā. Bet, nu, 150 metri, nu, tas ir reķina gandrīz dubulta, jā, tā, jā, vismaz piezinu. Tieši tā, jā, nu tad tas, es šobrīd par tavu komentāru, protams, man 130 metri plus distancē jau ir vismaz 15 barības laukums, jā. Nu tad, ja šobrīd es sēžu telpā, nu kur ir 20 kvadrātmetri, jā, tad iedomājies, kā tu lauku sabro, jā. Tad šeit ir, nu cik, es nezinu, 5 reiz, jā, reiz 4, jā. Tad 15 reiz 15. Ja, tas ir, nu, tas mega laukums, ja, un tad ir jautājums, nu, vat par to, vai tam ir jēga manā skatījumā, ka nē. Nu, es arī domāju, ka lielākā daļa, teiksim, fīderētāju, pludiņnieku pateiktu, ka, nu, nē, tam nav jēga, ja, jo pludiņnieki tāpatās viņi ar mačkātiem ķera, ja, nu, labi, tur laikam tās distances ir kaut kādi, nu, līdz 40 metri, ja, bet, nu, ķera. Un, nu, ja piņemsim, mēs runājam par kaut kādu mazu lansi, ja, kur mēs fīderētāji vairāk saskaramies ar tātad šo te karpu, ja, tad, nu, tad arī, ja, teiksim, tā, tas klasiskais, ja, fīderētājs, viņš ķera līdz 20 metriem, nu, tālais ķers 60 metros, ja, un viss tur notiekās, ja, un tad jau, jā, nu, tajos 60 metros, ja, nu, kā tur, kuram nostaigā un pieredze, protams, ir dažāda, un mums ir, teiksim, nians tādi, ja, ka mums Latvijas čempionāts visus iepriekšējos gadus ir noticis 8 līdz 10 metri platā sektorā. Tad tu iedomājies, kas notiekās, ja tu copēji, piņemsim, nu jau 60 metros, ja, 60 metros, pie šiem 80 metru platējiem sektoriem dažs labs jau bieži vien, nu, met uz robežas un tā, kas trauma tur kaut kur ienes jau nu, citā sektorā un jautājums, kurš tur kurā sektorā vispār ņem zivi, ja? Nu, lūk, un tas ir tā ir tāda ļoti interesanta lieta, šī te distance, un ja teiksim, es šobrīd sāku nodarboties ar karpu fišingu, nu, sporta izpratnē, ja. Es noteikti gribētu laust saviem kolēģiem, ja viņi, nu, būtu klasiķi, ja, laust šo te domāšanu par šīm te distancēm, par, jā, par vispār tu uzbarošanas jēgu. Ja, ja pieņemsim šajā te sesijā, kurā mēs copējām Pēteru Dīķi, teiksim, nu, tu, nu, Pēteru Dīķi, nu, cik ir, laikam kaut kādu, nu, 20-25 metri, laikam, starp laipām, ja es tā, nu, tā, laikam, tā, tāds tas platums, es tiešām nemērīju, bet es domāju, ka, nu, kad 20-25 metri, ja, tad, nu, skaidrs, ka es to kaut kādu laukumu klāju pietiekami plašu, ja, bet, nu, ar izpratni, kad jā, kad laukums ir plašs un končas dodu centrā, jā. Nu, jā, tas ir tāds ļoti interesants, tāds distants, kartas trešais metiens, esmu, jā, bet iziet ārpus sekvēku, kurš 20 plāts. Starp citu, jā, Aigar, cik tad ir jums klasiskajā karpā šis te sektors standartā platums? Nu, cik ir, piemēram, cik ir platākais, nu, piemēram, Berga dīķos mēs bijām pirmo reizi, kad mēs savā barā tur copējām, tad mums tur sektors ir 37 metri. Nu, skaits, ka 37 metri ir ļoti ok, ja, nu, pie tik šaura, ja, ja viņš būtu plats, nu, tad un garš, un ja tu copēt 150 metros, tad es nezinu, vai tas ir ok, man nav viedokļa, tad 20 metri ir. Nu, jā, bet ir arī šis te starpsektors, ja, nu, jā, jo iedomājies, ja, teiksim, klasiskajā fīderī, tad, piemēram, mēs tagad ķeram, nezinu, kaut kādos 10 metros, jā, nu, teiksim, zivtiņu smalceni,
Ja, un nu, tādā veidā, teiksim, sadalās kaut kādi, nu, nezinu, 200 metri. Ja, un tā zivs skaits, ka nestāv visur vienādi, katrs baro kaut kā, nu, kā viņam ienāk prātā, viens izdomā, ka viņam jākapā ir tārpi, otrs saprot, ka tos tārpus vispār nevajag, jo viņi, nu, to zivi pārbaro, ja, un tad ir šīs, te, nu, dažādās taktikas, ja. Nu, tas presings ir, nu, viņš ir, jā, viņš ir, nu, tāds, nu, savādāks, es teiktu, ne tur, es nesaku, ka viens veids pret otru dominē vai otrādāk, ja? Tā noteikti nav. Katrā štelē ir savas interesantās lietas, bet, jā, nu, lai ķertu 150 metros, nu, lai es ķertu 150 metros, man būtu baigi jānoargumentē, ka tieši tur ir, nu, ka tā ir tā distance, jo, nu, vairāk vai mazāk tomēr, šīs te ūdens tilpnes, jā, nu, ja tur ir karpa, nu, viņi tomēr, man liekas, ka viņi pārvietojās pietiekami, nu, tā plaši. Varbūt, ka man nav taisnība, jā, bet, nu, teiksim, mēs izvēlamies tā, nu, kaut kādas tālās distances klasiskajā fīderī, bieži vien, kāpēc, tāpēc, kad ir, nu, ir, piemēram, Daugava voleri. Ja, tad pirmā krasta kants tur, nu tā, es abstrakti bez precīziem datiem, ja, ja piņemsim kaut kādi 10-15 metri, ja, tad nākamā kants ir kaut kādi 35, ja, un tad ir kaut kādi 60 metri, ja, kur aiziet jau uz dziļumu kaut kādi tur, nu nezinu, 9 vai cik metri, ja, un tad vairāk šo te distanci piesaista šīm te kantīm, šīm te anomālijām. Ja, jo šīs zivs, teiksim, koncentrējās pie šīm te anomālijām. Kas ir, nu, karpai, ja, tas, protams, ir interesanti, varbūt tu vari uzrakstīt, kas ir tas, pie kā tu piesaisti savu distanci, nu, tā kā, nu, atbraucot vienkārši copēt, karpa copē, nu, dīķī, jo pa lielam, jau lielākā daļa šo te dīķi ir vienkārši vanna. Jā, nē, skaidrs, ka nu, vispār jau saruna par copi, viņa vienmēr ir, nu, vairāk vai mazāk tāda, nu, gaisīga abstrakta tēma, kur taisnība ir kaut kur pa vidu, un taisnība nav piemērojuma visām dzīves situācijām. Ja? Tas, kad nu, tur 10 cilvēki, jā, protams, klasiskajā fīdrī tieši tāpatās. Ja? Ir, teiksim, džeki, kas ļoti izteikti labi klasiskajā fīdrī ķer sīkzivi, ja? Un skaidrs, kad, ja pieņemsim, sacensība ir tur, kur uz ātrumu ir jāsit, nezinu, 25-50 gramīgu zivtiņu, skaidrs, ka viņi to zivtiņu izprot labāk, viņi viņu sastatīs un saķeris tos 10-15 kilogramus. Ja? Savukārt ir ļoti izteikti daudz cilvēki, kuri ķer tieši lielo zivi, ja? Kuri aizbraucot uz Eiropas kaut kādām upēm vai kanāliem, kur ir lielas traumas, ja? Un viņi tur rulē. Viņi nerulē, pieņemsim, nu, šeit izpratnē mazā zivs, ja? Bet viņš, teiksim, šeit, nu, ja būs kaut kāds lielās zivs, nu, migrācija un tās sacensības notiks tam ir laikā, nu, viņš noteikti saķers to zivi, jā, un saķers nesliktāk un labāk nekā, nu, šis te cilvēks, kurš prot šo te smalcenā atķert, jā. Tā kā, nu, tās ir dažādas lietas, jā, un bieži vien daudzi džeki, kas ķers šo te smalceni, negrib atzīt to, ja, ka tas tā ir, bet patiesība ir tāda, ka tās zivs ir pilnīgi dažādas, un cilvēki, kuri ir spēcīgi šajās tēmēs, mainoties zivī, viņi, nu, mainās, ja, jo es zinu cilvēks, kas sen sportiskajā fīdrī neķer, bet to pašu breksi, ja, ekscelenti māki pierunāt, un viņš var atnākt jebkurā mirklī, un apķert šos te Latvijas top džekus, ja, kas, nu, tā kā
ķer sīku zivi. Ja? Tā kā arī šis, es nezinu, kā tas ir carp fishingā, ja? Bet feederī, teiksim, labākā copmaņa status, nu, teiksim, Latvijas čempions, manā skatījumā nenozīmē to, ka viņš ir absolūti labākais feederētājs. Viņš ir, nu, ir tīpaši, ka pie mums nu, pārsvarā notiek šī nu, sīkzīvs ķeršana. Jā. Tā. Tā, distance parasti izvienas, lai aiziet tālāk par kaimiņu, bet ja tā tiek izaudēts pēc ātruma un diskutējums, mums galvenais ir arguments, jo tālāk ir mazāks presings un dzīves. Tā, apkārt, ja kāds cik tāds čas augs, būs smart, ja dzīves varētu vienāk mazāk un izmēģināk. Ok, jā, nu noteikti, jā, kad carp fishingā ir savējās kaut kādas nianses, taktiskās nianses, kā kaut kā noslēgt noteikti tā skaitā sektora no zivs pārvietošanās viedokļa. Nu, noteikti, ka ir kaut kādas lētas lietas, bet man viņas šobrīd nav saprotams. Ja? Man savukārt ir tā, ka es tīri normāli kā klasiskais feedvērtājs skatos uz copi vienādā distancē ar izpratni tad šī te nu, konkurence, ja, un darbošanās ar ēsmām, ja, jo klasiskajā feederī ļoti, ļoti, teiksim, no svara ir tieši dzīvā ēsma, cik daudz viņu dot, kā dot barības, konsistence, fizika, un, ja, un tas nav tikai salādēt punktā, ja, jo bieži vien mēs ķeram ar šādām te mazām trīs rūtiņu barotavām un pārsvarā mēs ar viņām tādām ķeram, ja? Lai iezīmētu feeder sporta barošanas kaut kādus apjomus, tad ir sekojoši, kad ja tad, kad 10 gadus atpakaļ mēs sākām copēt, mēs visur, kur mēs braucām, mēs jaucām 3 kg sausam maisījumam, jo limits ir 12 kg. Attiecīgi sausajam maisījumam uzbriestot, tas ir 12, gan no 10 aptuveni litri samitrināts maisījums. Ja? Un visas pārējās piedevas tev ir jāietilpst tam 12 litru spainī. Un attiecīgi tev ir jāietilpst tam 12 litru spainī. Tad šobrīd jau lielākā daļa copē un jauc vispār uz sacensībām iekšā pusotru kilogramu sauso maisījumu un viņš jau paliek pāri. Ja? Tad pats saprot, kā ir mainījusies domāšana laika gaitā šajā te, teiksim, klasiskajā feederī. Līdzīgi tendence bija arī pludiņu makšķerēšanā, jo tad, kad mēs sākām makšķerēt, mēs daudz skatījāmies, kā tad tie pludiņnieki tur darbojās. Ja? Un tad nu, viņi, zin kā, sajauc 25 litrīgo tur spaini, es tur to limitu, cik viņš ir pludājis, no galvas nenosaukšu, bet nu tad pieejauc 25 litrīgo spaini, satais bumbas, satais iekšā, ja, un nu, pa lielam tur, zin kā, kaut kad ķer, kaut kad, prasa sakot, nesūdu neķer, ja, un skatoties uz mums, ja, tad bija vērojams tas, ka pēkšņi, pludiņnieks sāk jaukt divreiz mazāk barību, ja, kurā vēl, nezinu, puse ir, teiksim, vai lielākā daļa ir zeme. Ja. Nu, tad šis te plūst, ja, plūst un mainās. Ja, un, nu, es teiktu, jā, te ir baigais jautājums, vai tie apjomi, ko karpinieki satiš iekšā, pieņemsim, vai tas ir efektīvi, vai tas ir, nu, vai tam ir pretēja šī te nu, rezultāts, ja? Jo iedomājies, ja, tagad, nu, ja mēs šajā gadījumā piesiesimies tai distancē 100 plus, nu, 150 metru, lai būtu, ja? Iedomājies, ja tu to lauku klāji visu laiku ar to barību un pa lielam, nu tā apetīte katru reizi zivī tomēr dažāda, ja, un ja tu tagad klāji to lauku, kas tur būtu 15 vai 15, ja, ja, tas barības daudzums
barības daudzums zivju attiecība pret šo te ēsmas daudzumu, nu, pieņemsim, nezinu, tīģerieksti, jā. Tad esi 15, no 15 vai 15 metri kvadrātu uzklājas ar kaut kādu spodmiksu, jā, kur ir iekšā viss šīs lietas, jā. Tad, nu, ir mēs, cik kādai jābūt ir šeit matemātiskai te attiecībai varbūtības koeficientam, kad šī te zivs pienāks tieši pie tavējā rieksta. Ja? Nu, tas, nu, es, protams, es par to sēžu, skaļi to tēmu gremoju, varbūt bez kaut kādas, nu, teiksim, loģikas, kas ir katram atšķirētājiem, ja? Bet man, jā, es domāju, ka, jā, samazinot distanci, var būtiski samazināt šo te barības daudzumu, jo labi, ja tie ir big fish vēl, es saprotu, jā, tur iet putekļu sūcējs pa punktu, kurš visu laiku kaut ko sūc, tur nu ēd nost, lās ārā, jā, bet ja tie ir šie te mazie tuziki, jā, nu, protams, jā, šie te no trīs paciņas manā gadījumā viņas aizgāja uz 8 stundām, jā, tad tie 3 kilogrami, nu, plus pelets kilograms, nu, 4 kilogrami, jā, nu, skaidrs, kad sareizinam tur ar, nu, ar, nezinu, 10, jā, nu, jeb 9, jā, tad iegūstam kaut kādu barības daudzumu. Nu, jautājums, jā, vai tie ir 100 kilogrami, nu, jā, nezinu, tas ir baigīgi. Bet kādā ziņā, nu, ir farši padiskutēt ar tevīm, Aigar, jo, nu, teiksim, arī man sēžot šajā te pusē ir ļoti interesanti dzirdēt tavu viedokli un nu, diskutēt. Žēl, ka varbūt šobrīd vasarā ir grūti šim streamiem piesaistīt vakaros cilvēkus, tad varbūt izveidotos lielāk šī te auditorija. Bet es ļoti ceru, kad jūs skatīsieties šo te streamu ierakstā, ka jūs tie, kas šobrīd skatās, padalīsieties ar šo te streamu, it īpaši no YouTube kanāla, padalīsieties ar saviem draugiem, lai nu, cilvēki arī var, teiksim, paskatīties, paklausīties šo te viedokli, tā kā no klasiskā fīdrētāja, nu, skatu punktu, varbūt kāds kaut ko iekomentēs, attiecīgi pasīvajā daļā, nu, mēs varam arī ar komentāriem pacīnīties pēc tam, nu, tā kā šim te streamam beidzoties laivā, ja, pieļauj, ka varbūt iesaistīsies arī kāds no klasiskajiem fīdrētājiem, ja, kurš izteiks savu, nu, teiksim, redzējumu par, tieši par šo te barošanu, ja, jo tas ir tāds, nu, barošana distance, ja, tā ir tāda, nu, ļoti smalka, interesanta tēma, ja, kurā ir noteikti, nu, būtu interesanti pirmkārt uzzināt kaut kādu, nu, vēl, teiksim, tādu sportistu viedokli, kā viņi skatās uz šo te manu teoriju, ko es rakstu un tevis rakstītu Aigar, ja, tas būtu interesanti, jā, tad 8 stundu laikā 36 kg kārpa mačos pētrī pie labiem apstākļiem, jā, 36 kg 48 laikā pētrī, vienu redz arī atbildi. Nu, zin kā, pa lielam šogad arī Pēter Dīķi esmu bijis divas reizes, ja. Pirmo reizi es aizbraucu vienkārši, nu, paskatīties, kāds ir tas tehniskais stāvoklis Dīķim, un es sēdēju uz dāmbja viens pats, ja, tā, kaut kādās trīs stundās nosvērtais svars man bija kaut kādi kilogrami, 18 laikam, un tad, nu, es pieļāvu vienu tādu taktisku kļūdu pirms svēršanās, es iebēru tās zivis vannā, tad man tur kaut kādas 7-8 zivis sāka, zin kā, laikāt apkārt, tai, nu, nevis vannai, bet gultai, ja, un tad, nu, man bija kauns viņas, teiksim, tādā formātā tur pēc tam iefilmēt un fotografēt, es viņas atlaidu nenosvērtas, bet, principā, es noķēru 3 stundās kaut kādu, nu, 25 kilogramu. Arī tieši tas pats
tieši tāda pati zivs ar svaru no šiem te, no 700 gramiem līdz 2 kilogramiem, arī karūsas, arī karpiņas un bībreksēns. Izteikti bija tas, kad pie nepareizas aromātikas uzreiz nostājās breksēns. Ja tāda, un arī šajā reizē, ja mēs runājam par Pētera dīķiem, tas, ko es sapratu un redzēju, ja, kad izvēloties nepareizu aromātiku, uz punktu nostājās nu, breksēns, plicēns, nu, viņš tas hibrīds, ja, nostājās, un tad ir ātri jārēģē un jāmaina. Ja pretējā gadījumā es pieļauju, ka ja uz to nepaskatās kritiski, nu, no skatu punktu, ka es esmu iedevis nepareizu aromātiku, ka man ir pienākusi šis te breksēns, ja, tad es pieļauju, ka tur pēc tam kādu laiku ir ar viņu jāpavingrā. Tā, Mārtiņš, tad katram ir savu izpratni, ko un kā barot, jo vairāk mēs par to runājam, jo vairāk cilvēki dalās savās idejās un izpratnē. Tā, Aigars, tieši tā superdarā diskusijas klasiskajiem karpinieku daudz, ko mācīties no metodas, ir cevišķi jau sportam. Darba karpa sportas, tas ir vienāds drausmas. Zin kā, mans viedoklis ir par to visu tāds, kad pareizi ir tā, kā tu ķervis vairāk zīvis. Ja? Un katrā reizē tas var būt absolūti savādāk. Ja? Un vienā reizē ir vieta tam aktīvajiem un vingrotājiem. Ja? Nākamajā reizē kā reizi ir vieta šim te mierīgajiem nogaidītājiem. Ja? Teiksim tā. Tā kā, jā, bet nu, metoda katrā ziņā pati pa sevim, tā ir aktīva zivs ķeršana, meklēšana. Ja? Tas ir nu, cilvēkiem, kas skatās šo te strīmu un domā nu, par vienu vai par otru, ja? Tad tā atšķirība ir tāda, ja, kad, nu, teiksim, abstrakti varētu pielīdzināt metodi, nu, kaut kādam, nezinu, džigam, ja? Nu, tā kā spinningā būtu spinnings, un tad, vai ir džigs un ir mikrodžigs, ja? Jo skaidrs, ka šie te smalkie feeder kāti, ķerot zivi, kas ir līdz, nu, teiksim, 3 kilogramiem, viņi padara krietni baudāmāku, ja? Viņš ir manā skatījumā produktīvāks, viņš nebalstās tu tik dikti uz vienu kaut kādu, nu, kaut kādu teoriju par iebarotajiem punktiem. Nu, arī skatoties angļu šos te blogerus, video blogerus, ja, mēs redzam, ka tā ir skaitā ar štekeriem, ja, cilvēks sēž uz laipas un 3 metru attālumā ar vienu no topkitiem ķer pie paša krasta. Ja. Nu, attiecīgi, skatoties no šāda skatu punkta, ja tur tā nu, joņošana pa mega distancēm, nu, nē, šeit vairāk ir jā, tur tā varbūt barības mehānika, aromātika un krāsas toņi, nu, tās lietas, kas ir, nu, teiksim tā, metoda feederī pie īsākām sesijām ātrāk jāatkož. Ja, skaidrs, ka ja ir 72 stundu mači, nomačīt ar tādu pilnīgo to metodu feederu izpratni aktīvi tur dragāt un ik pa pāris minūtēm pārmest, nu, laikam bez fizioterapeita tas viss pasākums nu, nebeidzās, ja, jo nu, tas ir gan fiziskās spējas, gan ļoti tāds nu, apjomīgs darbs, teiksim tā. Nu, tā ir runājam par mūsu sporta ūdiņiem, baļot neviens no mačiem, kur trafizu, bet arī tajos diskutējam, vai tiešām tik rupi vajag ķēri. Jā, nē, nu zin kā ir par to kātu rupjumu ir tā, nu, cita štēle, ja. Protams, ir krasta zona, ir kaut kāda niedrāja, ir zivs izvadīšana, un tad ir tas jautājums, ja, nu, ja tu sāks ķert ar kaut kādu mēdījumu vai varbūt tādu heavy, nu, mēdījums būtu kaut kāds 60-70 grāmi, ja, feederis un heavy būtu, nu, teiksim, nu, vai mēdījums būtu līdz, teiksim, līdz 90 un no 90 līdz 100 kaut kādiem 20 būtu heavy, ja, tad vai tu vispār ar to heavy vari
vari nu, teiksim, izvadīt to lielo zivi, ja? Jo pieņemsim, šajā reizē es makšķerēju divām kārtēm, viens bija zemeks rampēģis 150-180 gramu tests, es teiktu, ka zivī, kas ir nu, līdz 2 kg, viņš ir pa lielu, viņš nav baudāms, jo tu viņu vienkārši nu, ar ultegru vienkārši nu, dumi velc, ja? Un tās zivs tur neko viņa nespēja. Savukārt otrs bija eksperimentāls testa kāds no Lietuvas, man ir 360 ar mērķi līdz 70 gramiem kopā ar barību ķert. Jā, to ir atkal forši. Jā, viņš tur liecās, aiziet pilnīgā, kaut gan viņš nav parabols, jā, bet viņš aiziet tādā pilnīgā parabolā ar to karpu jā, līdz 2 kg un viņi ir interesanti cīnīties. Un tāds azartiskā cīņa ir. Jā. Un, bet tad nepašā laikā, ja tā zivs būtu, teiksim, 5+, es domāju, jā, ka tad, nu, atkal, jā, jo mēs arī diskutējam šobrīd par to, kas tad ir tas, nu, vienā vai otrā ūdens tiltnē piemērotākais kāds, jā, nu, tas tad ir mūsu interesantu slēgtajā grupā. Tā, nepārādz, un tad tālāk. Jā, nu, nezinu, ar ko copē klasiskais karpinieks, tāpēc es atturos spriest par tiem diametriem, bet, nu, jā, teiksim, tie, nu, paņemsim, attaisīsim klasti un paņemsim šo te, jā, guru, kas tu viņam te ir? Diametrs. 0,19, ja? 7 LB. Nu, lūk, tāds, jā, 0,19 mm. Nu, pieņemsim, es esmu, nu, šis ir tāds, teiksim, šim te, nu, 2-3 kg, es teiku, līdz 5 ir ļoti ok, ja? Protams, nu, katram tur tās spējas ar makšķeru rīkoties, amortizēties, savādāks, bet, nu, nu, tas tā. Nu, lūk, tā, un ir, ka, un arī mega distances kopsaucēs, ir kurā gadījumā ir atrast pareizo barību mani, ko viņas tūkni spēt atrast precīzi vēsmi, jā, piekrīt, tā tas ir, un pie tam mani, manā tādā, es teiktu, relatīvi neilgajā metodu fīdrētāja praksē, ir nu, tāds viedoklis izveidojies, kad viņa pie tam vienas dienas laikā pa stundām var būt mainīga. Ja? Mainīga tieši no aromātikas viedokļa. Varbūt, kad paši, te, ja tu atrodi to vafteri vai pop-up, kurš strādā, viņš visticamākais strādā visas dienas garumā un viss tur ir kārtībā, bet aromātikai gan ir jā, nozīme. Jo pat mainot kaut kādas peletes, kaut ko eksperimentējot, tur nu, arī es novēroju to, ka viņš maina nu, tas, kā reaģē zivs, mainās tā visa lieta. Nu, lūk, tā. Nu, ko, draugi, ir, esam diskutējam stundu 48, nu, ko, pēdējās tādas 5 minūtes, ja kādam ir vēl jautājumi, Un tad šodien metam mieru, jo šodien vēl plāniņš draugs uzaicināja aizbraukt ar spinningu, ja, kas tāds manā dzīvē diezgan redz gadījums kaut kur, nezinu, aizkrauklas virzienā. Nu, lūk, nu, tad noteikti, kad... Tas, kas mūsu fīdrētāja dzīvē interesantais, noteikti, ka tad jūlija vidus pirmais posms Latvijas čempionāts, ja? Tad uzreiz pēc pirmā posma noteikti mēs atkal uztaisīsim tur kaut kādu to karpu pasācienu 8 stundu. Attiecīgi tie, kas no jums būs ieinteresēti pievienoties, teiksim, nu, kaut kādam bariņam, ja, mūsējam pacopēt kaut kur kopā, ja, tad uz, teiksim tā, uz kaut kādu 10. Datumu jūlī būtu savējā gribēšana un vēlme, nu, tā kā
pietiekami skaļi man personāla mesedžos jāpaziņo. Jā, jāpaziņo un tad nu, nesolu kā ar visiem interesantiem, jā, bet kādiem cilvēkiem, 3-4, mēs noteikti kaut ko varam sarunāt, sadomāt un nu, padarboties kopā. Jā. Jo, kā jau minēju, tad nu, tas būtu, ja tie cilvēki, kas grib mēģināt, ir kaut kādi cilvēki, kas ir klasiskie karpinieki, nu, ar domu, kad vienkārši patsupēt, paskatīties, kā es izskatos uz klasiskā fīdrētāja fona, ja, nu, pavērot, ko viens, ko otrs dara savādāk, ja, tad, nu, es domāju, ka tas varētu būt abām pusēm ļoti interesanti. Ļoti interesanti, lai, nu, teiksim, sagremot kaut kādas vērtīgās lietas, jo es tāds, ka vienkārši piemērs bija 2000 kaut kāds, nezinu, 14. vai 15. gads es piedalījos, viņamsim, Holandē pasaules čempionātā feeder makšķerēšanā, ja, kur pie tāda sarežģīta kanāla ūdens bija, ja, un tad, nu, kaut vai elementārā līmenī, ja, man blakus makšķerēja, kā tagad atceros, otrajā dienā makšķernieks no Vācijas, ja, kurš barošanās laikā uz tā, ka viņš lieto savādāku spoli, uz katru trešo iemetienu viņš apsteidz mani uz iemetienu pie vienādām distancēm, ja? Tad, nu, pie barošanas. Un tad, atgriežoties mājās no šī čempionāta, es uzreiz vienkārši hevikiem visiem saliku ultegras virsū, ja? Jo, nu, lai var maksimāli, nu, teiksim, ātri barot un nu, teiksim, kaut kur izlīdzināties kaut kādā specifiskā copē pret cilvēku, nu, kurš tā kā blakus sēdi. Tu sēdi un tu saproti, ka tu viņam pat, nu, teiksim, ja mēs ķertu zivi, ja, tad uz katru trešo iemetienu es zaudētu pa vienai zivī. Ja, kas ir, nu, ļoti būtiski klasiskajā fīderī. Nu, karpa makšķerēšanā varbūt tas nav tik, jo tā makšķerēšana nav tik intensīva, bet tādī pašā laikā, ja šie ir tie nu, tuziki, ja, saucamie līdz pusotram kilogramam, kuri tad, kad viņi pavērās un viņi ņem ļoti aktīvi un tad ir jāvingro, ja, tad šīs te niansītes, es domāju, ka šim te klasiskajam karpa makšķerniekam un fīdrētājiem būtu ļoti interesanti pavērot. Tā kā jā, ja šo te streamu skatījās vai skatīsies, tad katru makšķernieku, kas ir klasiķi un kas arī piedalās kaut kādos mačos, ja, un ir interese nu, par tādu nu, draudzīgu derbiju tādā nu, konkurences apstākļos, nevis nu, nesauksim viņus par sacensībām, jo nu, pēc satura nu, nav domā tādas veidot, ja, bet tad nu, sporta, nu, nevis sporta, bet cope ar mērķi analizēt makšķerēšanas rezultātu, ja, ja tāda vēlme ir, tad droši jā, rakstiet, ja, un noteikti kaut ko sadomāsim, ja, jo ir arī, tāpatās ir, teiksim, cilvēki, mēs esam no visdažādākajām Latvijas malām, ja, un teiksim, es zinu, ka tagad jau tur no mūsu bara brauc divi tandēmi, brauc uz kaut kādām sacensībām, nu, tuvākajās divās nedēļās, ja, un piedalīsies karpu mačos, kā ar metodi ķerot, ja. Zinu, ka tad četri man pazīstami fīdrētāji tagad kaut kur piedalīsies kaut kādās sacensībās. Es tiešām nezinu, kas par sacensībām un kur, bet zinu četrus reālus džekus, kuri nāk no klasiskā fīdrēšanas sporta, ja, un ķers tulītās kaut kur, nezinu, nu, Almieras gals vai kaut kur tanī galā ķers tandēmos, ja. Tā kā, nu, azarts šiem te večiem ir, ja, un zināšanas ir. Es domāju, ka labi tur, nu, ne vienmēr un ne visur, bet
mēs noteikti varam izrādīt tātad šiem te klasiķiem cienīgu konkurenci. Mēs noteikti varam padalīties ar skatījumu, kurš ir atšķirīgs šajā te copas izpratnē. Es domāju, ka daudz no karpiniekiem, kas noskatīsies šo te strīmu pilnībā, jau saskatīs šīs te domu graudus un diametrālās uztveres atšķirības, ja, starp klasisko fīdrētāju un klasisko karpinieku. Ja. Un, protams, arī starp metodes piekritēju, ja, un atkal, ja, teiksim, ar klasiķi. Kaut kā tā. Nu ko, labi, paldies jums, draugi, esam kopā pavadījuši stundu un 55 minūtes. Arī jums, un tev tā skaitā, Mārtiņa, paldies par diskusiju. Arī jums neasakas, priecīgus jums svētkus, ja? Un tiekamies pie ūdeņiem un šeit jaunās diskusijās. Paldies jums, visu labu!